Labvakar, otrdienas vakarā, pūksteni 8:00, šeit TV3 ziņas studijā Edijs Bošs. Eiropas parlamentā šovakar diskutē par Ždanoku. Izskan aicinājumi viņu nedēvēt vispār Latvijas deputāti, bet par Kremļa deputāti. Lauksaimnieku protestu geogrāfija Eiropā arī šodien turpināja plēsties jauni tūkstoši traktori ar vien nākamo valstu ielās. Šajā ziņa pusstundā vēl arī par šādiem tematiem. Atkal plāno publisko to uzņēmumu sarakstu, kuri tirgojas ar Krieviju. Šoreiz gan sola neatkārtot iepriekšējās kļūdas, ka tika nosaukt arī tādi komersanti, kuri jau bija pārtraukuši sadarbību ar agresoru valsti. Valsts ieņēmumu dienests brīdina iedzīvotājs par krāpniekiem, kas masveidā izsūta izziņas, uzdodoties par dienesta darbiniekiem un piedāvā izpildīt nodokļu deklarāciju. Meteorologi izsludinājuši dzelteno brīdinājumu par ūdens līmeņa celšanos Lielupēm. Stāstīsim, vai un kā potenciālajiem plūdiem gatavojas upes krastos dzīvojošie. Jau drīzumā plašāka sabiedrība atkal uzzinās to uzņēmumu nosaukumus, kas joprojām tur.